Sveiki, mazie mērķi. Šodien tāda lieta, kad man saņem tik daudz apsveikumus vārdu dienā, bet man patiesībā īstenībā nemaz nav vārdu diena, tāpēc es sētos bišķīt slikt. Un es domāju, uztaisīt vienu video, ja tad būs kaut ko pretī. Tā, nu tas ir viens no maniem tādiem mazajiem netīrajiem noslēpumiem, ko es izmantoju plecu vingrinājumā. Hunters piešķiet no pleciem. Viss ir okei, okay, līdz brīdim, kad tev tās hantās ir mazas. Vienkārši paņem, uzcel augšā, tad viss to vingrinās. Nav nekāda problēma. Bet dzīvē reiz pienāk tāds mirklis, kad es gatavs pāriet nākamajā līmenī un tās hantās paliek lielākas. Un viņš vienkārši tik vienkārši vairs nevar pacelt no zemes. Vienkārši šīs tepumā. Nu, un tad ir veids, vienīgais veids, kā jūs pacelt. Ja vajag palūt kādam citam, lai viņš tev palīdz, bet jednu gadījumā tiešām nevien nav, tad šis ir tas noslēdums, kā es to daru. Teiku. Pats pirmajā veids, tā taisa lūt, kā vienmēr, no pēc visu vītus no zemes, kā es kūru. Tiks arī, kad mēģināšu šādreiz pacelt, tas ir īpaši labs, ja to nesnās. Mēs jāpīt tālāk uz ceļa, lai tu varētu. Es uzmanis tā kā augšā. Un tad tā, atskaties. Un tad ar vienu kāju. Ups, augšā! Ja esi augšā, tad esi gatavs taisīt. Un tādā vien. Nav nekādu. Cēnās kādā būtu esi. Arī dzīvi!